Re, viss ēters ir te! Un energoresursu cenu pieaugums ietekmējas arī pārtikas cenu kāpumu. Kā redzam veikalu plauktos, ir produkti, kam cenas jau ievērojami cēlušās. Taču ekspertu prognozes par turpmāko ir atšķirīgas no vērtējuma, ka ievērojams pieaugums nav gaidāms, līdz pat prognozei, ka gada beigās var notikt vispārreiz divciparu procentos mērāms cenu leiciens pārtikai. Un šo tematu pētī Odita Krenberga. Kāpēc šim skābā krējuma iepakojumam vēl nesen cena bija eiro 49, bet tagad jau ir eiro 75, tātad par 17% vairāk? Ir eksperti, kas uzskata, kāpums ir pamatots. Nu, skatāmies, viss pieaudzis, es pat nevaru iedomāties pilnīgi nevienu lietu, kas ir kļuvusi lētāk. Nu, ja visas sastāvdaļas no kā sastāv gatavais produkts veikalu plauktā ir kļuvušas dārgākas, tad produktam ir jākļūst dārgākam. Bet vai tik ļoti dārgam? Ekonomists Pēteris Strautiņš uzskata, ja kāds grib tik dārgi tirgot, lūdzu, bet jāšaubās vai pirks, ja citi krējumi piedāvājumi ir par adekvātākām cenām nekā šīs par eiro 75. Piena produkta nav šobrīd šāda cena pieauguma. Ja salīdzina šī un pagājušā gada augustu, tad ir produkti, kam cenas procentos kāpušas strauji. Kartupeļi plus 26,9, olīvēļa 10,5, citas pārtikas eļas 18,9, mājputnu gaļa 15,7, dārzeņa 12,9, rīzi 10. Taču ir arī produkti, kam cenas kritušās, svaigi augļi 8,7, sviests 3,5, saldētas jūras veltes 3,5, saldumi 3,4%. Pienam, no kā ražots krējums, salīdzinot ar pagājušā gada augustu, cena cēlusies par 4,4%. Bet kāpēc tad veikala plauktā pieaugums ir jau ap 17% liels? Argumenti – cenas augušas govju barībai it īpaši rapsim, bet arī graudiem, arī gāzei un degvielai, kas vajadzīgi ražošanai piegādēja siltumam. Strādniekiem celta minimālā alga, tas viss summējas gala produktā. Ap gadu mīju vai nākamā gada pirmajā ceturksnī gulbi prognozē augstāko cenu kāpumu. Viņas vēl ies uz augšu, pašlaik vēl nav, galīgi nav uzgājušas. Un līdz šim mēs runājām par tiem kāpumiem par dažiem procentiem pēdējos gados, tagad mēs runājām par divciparu skaitli cenu kāpums pārtikai. Un tā vedina domāt arī šī paša krējuma ražotājs Food Union. Izēvielu lielākoties saldā krējuma, cukura un citu piedevu, bet arī svaigpiena, kā arī iepakojuma cenas sāka pieaugt jau šī gada sākumā. Šobrīd, kad papildu pieaugušas arī degvielas un elektroenerģijas cenas, bet iepakojuma cenas turpina tikai augt, neredzam tālāku iespēju atlikt produktu pārdošanas cenu paaugstinājumu tirgotājiem. Cenas esam paaugstinājuši vidēji 10% apmērā, kas ir mazāk nekā faktiskais izēvielu un citu izmaksu pieaugums. Gala cenu veikalā, protams, uzliek tirgotāji, kas kā galveno pamatojumu cenu kāpumam min tieši energoresursu vairāk kārtīgo padārdzināšanos. Ir fakts, ka vēl iepriekšējais cenu pieaugums pienam nav beidzies, bet jau nākamais ir klāts. Tad tas pieaugums noteikti būs vēlreiz un vēl viens. Tomēr kopumā līdz šim pārtikas cenu pieaugums gada laikā ir bijis aptuveni 2%. Nav šaubu, ka kaut kāds pieaugums noteikti vēl būs, taču nedramatisks uzskata Strautiņš. Ja mēs runājam par piena produktiem, nu tajā pašā laikā viņi ir lētāk nekā bija pirms 3-4 gadiem, kad bija tas slavenais sviesta burbulis, kad bija ļoti dārgs sviests un arī bija dārga piena pulveri. Protams, mēs nepērkam veikalā piena pulveri, bet tas ir tā kā savienotā drauga princips, ka caur piena pulveri cenām arī svaigo produktu cenas tiek ietekmētas. Tā kā ar piena produktiem nenotiek nekas īpašs un nekas īpašs nav gaidāms. Cūgaļām tikko bija augstākā cena pasaulē. Tur varbūt iespējams ir būs samazinājums. Tā kā tur ir atkal katram produktam savs stāsts. Kafija savukārt ir dārga. Tur bija sausums dienidos. Labā ziņa, lai kura no prognozēm izrādītos pareizā, iedzīvotāja pirktspēja ir ievērojami kāpusi. Te redzams, ka vidējā uz rokas saņemtā jeb neto alga kopš kritiena ekonomiskajā krīzē pirms 10 gadiem tagad ir ļoti pieaugusi, bet pārtikas cenas salīdzinoši nedaudz. Un uzskata, ka pat sliktākās prognozes gadījumā vidējais Latvijas iedzīvotājs ar tagadējiem ienākumiem arvien vēl varēs atļauties nopirkt ievērojami vairāk pārtikas nekā tas bija pirms 10 gadiem. Odita Krenberga, Māris Jurgensons, Latvijas TV.